Jūrmalas domas deputāti lēmuši par jaunas iestādes izveidi, kas apsaimniekot pilsētā esošās sporta būves. Iestāde darbu uzsāks jau rīt, taču daļa no sporta būvēm, ko plānots uzturēt kārtībā, nemaz vēl nav uzceltas. Atalgojums vadībā ir divas reizes lielāks nekā līdzinējiem sporta laukuma uzturētājiem. De facto pētī, vai jaunizveidotā iestāde ir speciāli radīta konkrētai personai. Turpina Linda Bagone. Rūpes par kārtību notiekošo Jūrmalas pilsētas stadionā un Majora sporta laukumā vairākus gadus bija uzņēmies Jūrmalas sporta centrs. Tā nebija speciāli šim mērķim izveidota iestāde. Centra pamatuzdevums bija sporta skolas vadība. Apsaimniekošana bija viena papildu funkcija, taču deputāti to nolēma atņemt. Izveidot jaunu iestādi Jūrmalas sporta servisa centrs. Iespējams būtu nedaudz dīvaini tai uzticēt apsaimnieko tikai divus laukumus. Tādēļ nolikumā lasāms, ka tā pāraudzīs vēl trīs sporta būves. Taču vienā no tām Jūrmalas valsts ģimnāzijas sporta halas vietā redzams vēl tikai būvlaukums, savukārt Lielupes vidusskolas sporta zāles celtniecība nemaz nav uzsākta. Līdz ar to praktiski jaunizveidotajai iestādē jārūpēs tikai par 3 no 5 objektiem. Toties atalgojums sporta servisa centra vadītājai no rītdienas uztēja divas reizes lielāks nekā līdzšinējam apsaimniekotājam, kurš bija arī skolas direktors. Vairāk nekā 2200 eiro mēnesī. Mēs vēl neesam pat lēmuši par to. Man tagad es jau kavēju domas sēdi. Tā kā pielams deputāti un tad skatīsimies. Centra darbinieku algām vienu domu atvēlējusi 80 000 eiro. Vēl 100 000 iestādes funkciju nodrošināšanai. Turklāt divu stadionu budžets sasniedz 400 000 eiro. Kopumā centra rīcībā būs vairāk nekā 500 000 eiro. Tas ir aptuveni tikpat daudz, cik viens Jūrmalas mācību iestādes gada budžets. Tā ir pilnīgi plānota darbība saistībā ar Jūrmalas sporta infrastruktūras nodošanu vienas iestādes rokās. Skan labi, tomēr šķiet, ka lēmums par centra izveidu pieņemts diezgan pēkšņi. Par to liecina tas, ka iepriekšējā apsaimniekotā Jūrmalas sporta centra šā gada budžetā bija ieplānot līdzekļi gan Majora sporta laukuma, gan Jūrmalas pilsētas stadiona darbības nodrošināšanai. Tāpat arī Jūrmalas valsts ģimnāzijā plānojot izdevumu šim gadam, bija aprēķināts aptuvenās izmaksas jaunās halas uzturēšanai, ka to gada nogalē atklās. Mēs ilgi par to diskutējām arī savā izglītības iestādē, kas būs pāraudzītājs halas. Domājām par štatu sarakstiem, un tāda īsta varbūt skaidrība nebija. Savukārt Lielupes vidusskolas direktori tikai no de facto uzzināja, ka nebūs savas sporta zāles saimnieki, taču kameras priekšā runāt nevēlējās. Vislielāko sašutumu par izmaiņām pauda Kauguru vidusskolas direktora Zinaida Tarasenko. Viņa uztrauc par izmaksām, jo elektrību laukumam nodrošina skola, tāpat sportisti mazgājas mācību iestādes telpās esošajās dušās. Kāpēc izlēmam šogad atsevišķi atdalīt apsaimniekošanu, man nav saprotams. Viņa gribēja, ka man būtu vieglāk. Es saku, Bet vai būs vieglāk? Vieglāk nebūs. Es saku, piedotiet lūdzu, ja mēs neseņemsim maksas pakalpojumu par laukuma izierēšanu, par ko, no kādiem līdzekļiem es maksāšu par ūdeni. Tā kā neskaidrība ir daudz un daļai iesaistīto sporta servisa centra izveidu bija pārsteigums, iespējams, ka zem rūpēm par sporta infrastruktūras attīstīšanu pilsētā slēpjas darba vietas nodrošināšana konkrētai personai. Centra direktora būs Svetlana Dergača. Kuluāros runā par viņu saistību ar uzņēmēju Jūliju Krūmiņu. Viņš ir viens no Zaļo un Zemnieku savienības ziedotājiem. Es neredzu nekādu sakritu ar Jūliju Krūmiņu, kur ir bija mantais uzraudzība bija naftas termināli, ja, un ostas darbs, un te ir būvis. Ja, pēdējo 3 gadu laikā es biju komerci direktora Sūža Pussala, kur strādāja lielajā projekta, kur mēs attīstījām Ķiršezera krasta jaunbūves un attiecīgi projektu lielu, privātu projektu, attiecīgi viss bija darbs saistīts ar būvēm. Vai tas ir speciāli veidots darbs? Nē, nekādā gadījumā. Runīgāks ir pats uzņēmējs Jūlijs Krūmiņš. Viņš apstiprina, ka Dergača strādājas viņam piederošā uzņēmumā, taču, kad to nācās pārdot, amatu zaudēja arī Dergača. Krūmiņš apstiprina arī to, ka doma konsultējusies ar viņu pirms Dergačas apstiprināšanas amatā. Viņa tikai palīdzēs, un to es arī pateicu. Viņa ir tāds ļoti enerģisks, un es viņu sauc. Arī iepriekš izskanējusi Krūmiņa ciešā saikne ar Zaļzemniekiem un Jūrmalas domu.
Piemēram, pērn ar Krūmiņu ģimeni saistīts uzņēmums pašvaldības izsolē bija vienīgais pretendents. Tā rezultātā uzņēmums ieguva zem netālu no Dzintara koncerta zāles par cenu, kas ir zemāk nekā tirgus cena šajā teritorijā. Kā jūs pamāriet, lai es nevaru būt trūks, es viņās, kā saka, uz rokām nesat, jo nedod dzīvot, ja es būtu sliktākā, kā man tur pārāk parasti toļot. Visticamāk, uz rokām trūks nesā ne tikai Krūmiņš. Pēdējā pusotra gada laikā nomainīt lielu daļu Jūrmalas domē vadošos amatos strādājošo. Tāpat būtiski palielināt strādājošo atalgojums, nodrošinot sev lojālo darbinieku pārsvaru. Tādā veidā samazinājies tādu strādājošo skaits, kuru varētu iebilst domas lēmumiem. Iepriekšējos sporta laukumos mērķis bija nodrošināt fiziskās aktivitātes bērniem un jauniešiem, taču jaunizveidotās iestādes uzdevums ir piesaistīt augsta līmeņa sporta pasākumu īstenošanu pašvaldībā. Lai gan jaunā būvja apsaimniekotāji de facto atzina, ka bērni un jaunieši joprojām ir prioritāte, Jūrmalas sporta servisa centra nolikumā par to nav rakstīts ne vārda.